Re, viss ēters ir te! Mājsaimniecība īpatsvars, kurās pieejams internets, šogad sasniedzis 91,4%, liecina šodien publiskotā centrālās statistikas pārvaldes ikgadējā iedzīvotāja aptauja par informāciju un komunikāciju tehnoloģiju lietošanu Latvijā. Pēdējo 12 gadu laikā interneta lietotāju skaits Latvijā no nepilniem 60% mājsaimniecība pieaudzis par trešdaļu. Internetu lieto gan jaunieši, gan seniori, atšķiras tikai mērķi kādām vajadzībām. Jaunieši biežāk internetu izmanto savu, ja tā var teikt, tā izklaides nolūkiem, tā ir sociālo tīklu lietošana, kā arī mūzika klausīšanās, bet teiksim, senioru grupā, kas ir šajā vecumā no 65 74 gadiem, tur vairāk ir teiksim, internetu izmantošana saistībā dažādiem veselības jautājumiem, vai nu paši meklē informāciju par veselības uzlabošanu vai piesaka, teiksim, vizītes pie ārsta. Kopumā galvenie interneta lietošanas mērķi jau gadiem ir nemainīgi. Interneta banka, e-pasts un ziņu sūtīšana apmaiņas lietotnēs. Pandēmijas laikā uzrāvieni piedzīvoja arī iepirkšanās internetā. Šobrīd preces un pakalpojums globālajā tīmeklī iegādājas 61,7% iedzīvotāju.